sākums 2000 Telmsa uzņems Audas komandu. Optibeta virslīgas 17. Kārtas noslēdzošā spēle. Spēle ir sākusies ļoti raiti. Uzreiz Sergeja Vilkova atvērījums jau mača pirmajās sekundēs. Auda izrāvās pa kreiso flangu. Tagad arī redzat, ka Auda saspēlēs jau pretinieka laukuma pusē, kā saimnieki jūtas. Bet nav šī finišinga, nav šo pēdējo piespēļu agonīgi ar vārtiem. Tagad tieši finišings un ļoti ātri vārti 1-0. Auda saklausa šos secinājumus par Audas tukšo kluso uzbrukumu un ir pozitīvas iezīmes pēdējā laikā. Atakojas ar Gunī, spēlē aktīvi flangos. Vladimirs Stepanos ir atrasts kā centra uzbrucējs un varbūt pamazām Valakari atrod šo te īsto formulu, kā spēlēt uzbrukumā, kā noslēgt uzbrukumus un ļoti agrus vārtus. Saveļaus to ir izdarījis, kuri tagad ir izīrēti daži uz Daugavpilī, Fausts uz tukumu un sevi ļoti labi pierāda. Labi, Reingolds sagaida Olimbašovu, taču Audas uzbrukums turpinās. Un jau piespēles odlaukumā no vārtu priekšas ļoti vieglus vārtus varēja gūt un vajadzēja gūt Rezendī. Rezendī spēlējot par labās malas aizsargu. Nevaram mēs saukt šo komandu par stabilu trešās vietas materiālu. Pašlaik arī tai skaitā Olimbašova nesavaldības dēļ. Sarkanā kartīte viņam te ir 2-0. Te ir 2-0. Duglas Bergvists, ja pareizi saskatu pēc Olimbašova stūru sitiena, Audas centra aizsargs atkal ar galvu ļoti līdzīgā manierē kā pirmos vārtus. Auda abus golus iesit no vārtu priekšas, iebadot bumbu ar galvu un tukuma aizsardzība plīst pa vīlītēm. Nu, atakojas no Gunī, šie malēji uzbrucēji noķeruši garšu. Vienu brīt uz tādu uzbrucēju, kā Diaņs lika likmī, Valakari nesekmīgi tukumam iespēja vienus atspēlēt un ir atpakaļ intriga. Un Roberts Meļķis, ne, tas nav Roberts Meļķis, kurš tur tālumā spēlē, bet ļoti ātras atbildes gols un 1-2. Tas ir Armands Galais, viņam pirmie vārti virslīgas karjerā. Apsveicam ar Rēzeknes un futbola audzēkni. Sāka viņš kā sākuma sastāvu futbolis šogad debitējot virslīgā, tukuma rindās. Pēc tam guva savainojumu, pēc tam izkrita no pamatsastāva. Ir cīnījies ar vietu par spēles minūtēm un šodien guvis vārtus un var priecāties Armands Galais, viņa draugi, viņa treneri, viņa ģimene. Kamā mājas spēle gan, tur man apsolīja, ka tukums pret metu būs tur, šeit ļoti laba iespēja, vēlreiz Rezendī. Ko dara Rezendī, kā malējs aizsargs? Bet, ja skatāmies statistiku Latvijas izlasē, tad Pūriņam ir nulīte un Ozolim ir laba pieredze komandā izlasē un taču savukārt Ogunī. Un bumbu izlaiž tomēr Vilkovs, nu nepagūst pie tās atakojas. Redzam to pašu, ko pirmajā puslaikā. Ļoti mierīgi, viegli pretinieks ir jūtami saguris. Atsevišķos brīžos tukumnieki uzskrien un uztaisa labu presingu, bet nu nevar viņi to katrā epizodē izpildīt, atakojas lielā ātrumā, piespēlē. Stepanovs beidzot pāpakšu un izglāb Vilkovs. Laba iespēja panākt šo +2, par ko visu laiku runāju Audas komandai. Valakari komandai atakojas Lūks skaisti, pamet pa vienu pusi, apskrien pa otru un piespēlīta saulēcīga. Ļoti labi nospēlē atakojas un arī Stepanos, Reingolds nomāna un sitiens. Taču norēģē atkal tas pats Ogunī izdarot sitienu. Jā, cik skaisti nospēlē un apvedošs sitiens no atakoja. Arī ļoti tāds gudrs sitiens. Protams, ideālā gadījumā vajadzētu triekt spēcīgi bumbu, kā to darīja Roberts Uldriķis īrijā. Bet šajā situācijā, apzinoties savas spējas, viņš tā viltīgi aizsegā. Šis ir tas brīdis, redzam, ka nav vairs presings. 86. Minūte noslēdzas tikai tagad. Pozicionālais uzbrukums tukumam, visi pretinieki laukuma pusē, centrējiem soda laukumā sitiens pa vārtiem. Cik mās pietrūka tukumam, lai pēkšņi, bet neveidojot uzbrukumus konstanti, pēkšņi atrast vienu momentiņu, Kristaps Pozānos varēja kļūt par varoni. Lūk, cik elementāri izspēlē tukumus. Vilkova tālā piespēlē, atspēlē ar galvu. Divas minūtes ir atlikušas. Reingolds, laba piespēle Stepanavičam. Stepanavičs ar Samoilovu izspēlē. Stepanavičs soda laukumā. Kurš būs? Vārti! 2-2! Tukums visticamāk izrauj neizšķirtu. Cik maz vajag tukumam, lai efektīvi spēlētu uzbrukumā. Ozolam ir bijis kāds sejus šodien vai ne? Vilkovs aizskrien pie saviem komandas biedriem uz pretinieku laukuma pusi. Man šķiet, ka Ozols, nu labi, varbūt kāds viens, divi vieglie seiviņi, bet tādus pamatīgus, redzējām, pirms brīža viņš izlēca, kad sita Puzanovs. Bet, principā, nav nācies strādāt Robertam Ozolam, toties divi gūtie vārti.
Tukuma komandai. Tukums uzbrukumā prot spēlēt, ja vien tiek pie iespējas. Samoilo Stepanavičam, Stepanavičam centrējums. Un kurš? Meļķis vai Rogos? Meļķis, Meļķis. Stīsimies, vēl ir laiks. Nu, gandrīz jau vairs nav. Nē, nav vairs laika. Pat nepagūst. Jegors Novikovs bija sagatavots doties uz maiņu, bet netiek viņš laukumā. Spēle galā 2-2 ārkārtīgi dramatiskā mačā. Tukums 2000, Telms 0-2 salauša spēle.